Lai arī pērn kino apmeklējumus nekavēja pandēmijas ierobežojumi, gada sākumu satricināja ģeopolitiskie notikumi iebrukums Ukrainā, kas tiešā veidā ietekmēja arī cilvēku izvēli nedoties uz kino. Intensīvāka kino dzīve atsākās vasarā, un neskatoties uz visām ķibilēm, pērn kinoteātros nopirkts vairāk nekā 1,5 miljonus kino biļešu. Bet kino skatīšanās paradumi nenoliedzami ir mainījušies. Daudz filmas izvēlas skatīties internetā. Bet neskatoties uz to visu, tomēr tie kinoteātri kā klasiska izrādīšanas vieta, kā vieta, kur tu dodies uz pasākumu, kur tu dodies socializēties, kur tu dodies ārpus mājas, nu šī kinoteātri savu statusu vai lomu tomēr nezaudē, un tā ir ļoti laba ziņa. Jo filmas pēc savas dzīves kinoteātros nonāk internetu platformās, tāda Latvijā tagad ir samērā daudz. Filmas tiek izrādītas sabiedriskā medijā, un skatītāju skaits šīm filmām tikai augumā. Apmeklētāko kino topā joprojām ir Hollywoods grāvējs Avatars 2, kā arī amerikāņu animācijas filmas. Bet skatītāji arvien biežāk izvēlas skatīties tieši Latvijas filmas. Vislielākā piekrišana Viestura Kairiša spēlfilmai Janvārs un gada nogales ģimenes svētku filmām Circiniša Ziemassvētki un Ziemassvētki džungļos. Fakts, ka vismaz trim Latvijas filmām ir izdevies sasniegt vairāk nekā 30 tūkstoši skatītāju auditoriju katrai, un es runāju tikai par kinoteātriem. Tas ir gluži cienījams rādītājs. Kino pērn izrādīja ne tikai galvaspilsētā. Latvijas reģionos teju 3000 nekomerciālos seansos demonstrētas 80 filmas, kopumā vairāk nekā 70 tūkstošiem skatītājiem. Līga Gaigala un Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.